Sveiki visiem! Šoreiz nedaudz tāda teoretiskā epizode par āķiem. Daudz jautājumu par šo tēmu un līdz ar to uzskatu, ka vajadzētu parunāt. Sāksim ar to, ka mums vajadzētu saprast, kādi vispār ir tie āķu veidi un kam viņus vispār izmanto, jo savādāk tur ar bieži it sevišķi jaunie mašinieki pinās un vecajiem varbūt dar atgādināt, bet šī vairāk epizode priekš tiem, kas tikai sāk. Āķus klasiski iedala sekojošās grupās. Ir tātad klasiski offsetāķi. Klasiskas offsetāķis tātad izskatās, lūk, šādi. Te šī āķa plus ir tāds, kad viņu var izmantot dažādām tehnikām. Plus ir tas, ka viņš neķerās zālēs, jo tad, kad ir uzlikta, man tie kaut kādu uzligotu gumiju, šis ir daudz lielāks offsetāķis un daudz lielāka gumija. Redzīgi, ka mēs viņu pareizi tā uzliekam smuki, tad, ja iet zāle, viņa neaizķerās. Redzīgi, pirkstā nekas nedarās. Turpretī, tanī momentā, kad būs cope un to gumiju saspiedīs, tad āķa gals iznāk ārā, gumija nobīdās par āķi un, attiecīgi, jūs varat izvilkt zivi. Un tajā pašā laikā vadīt mānekli vietās, kur viņu nevar vadīt. Offset āķi tātad ir šāda te tipa ar svariņu jau klāt, ar, klasiski tas ir svins, dažiem āķiem tas ir wolframs. Ir arī šāda te plikie offset āķi, kuri vienkārši, kuriem jūs to svariņu pieliekat klāt paši. Offset āķim svaru vajag, mazāku vai lielāku, bet kaut kādu ļoti reti, ka mēs strādājam ar pliku gumiju vispār bez svara tikai uz offset āķi, tāpēc, ka gumijai nav smaguma centra, un viņi sāk griezties ūdenī vadot tā kā nedaudz ātrāk. Sākumā tas var būt mulsinoši atrast to tempu, tāpēc es ieteiktu tomēr izvēlēties kaut kādus gumijas, tos offset āķis ar kaut kādu svariņu. Tas var būt šāds te svariņš, kurš atrodas uz āķa. Tas var būt šāds te kaut kāds piekaramais svariņš, kur jūs vienkārši uzliekat uz savas karabīnas, uz pavadiņas vai pat uz griezuļa pavadiņai, ja jūs izmantojat titānu pavadzi. Šāda te animācija, kur sviniņš atrodas, svariņš wolfram vai vienkārši atsvars atrodas uz pavadiņas griezuļa, pieņemsim pavadiņa 20 cm gara vai 25 cm, attiecīgi šī daļa grimst, gumija paliek tā kā ilgāk planē, jūs sākat vilkt, jūs sakat, paciet svaru, gumija vēl paliek uz vietas un tad viņi seko. Un sanāk šāda te animācija var veidot un var dabūt kaut ko. Šis gan ir vairāk aktuāli momentā, kad ir offset āķis, mēs pamatā izmantojam vietas, kur A daudz ķērāju vai B ir zāles. Vienkārši mētājot pa atklātu ūdeni, kas tagad rudenī būs daudz vairāk zāles, sāk pūt, viņi sāk laisties lejā, tie zāļu lauki paliek arvien retāki. Tur jau mēs varam izmantot dažādas šādas te sistēmas, man personīgi līdakai patīk šādas sistēmas, kur nāk ieskrūvējam džigalu ar divām cilpām, tātad augšā un apakšā, un nāk kaut kāds stingerīts ar āķi. Šādai sistēmai realizācija ir ievērojama labāka nekā offsetāķim. Arī priekš iesācēm, ko vajadzētu ņemt vērā, līdakas uzbrukuma animācija, viņa uzbruk māneklim no lejas un trēmē resnākajā punktā. Tā attiecīgi apsimies, kur māneklim ir, tagad šeit kaut kur viņa tēmēs, un tad tam āķim ir jābūt bišķīt nostās vietas, jo līdakai mutis vidus ir ciets un malas ir mīksts, un tas stūrīšu. Lai tas āķis tenī stūrītī labi iecirstos. Tas attiecās arī starp citu uz Big Bite un uz visām pārējām gumijas montāžām. Līdekai visefektīvāk būs āķis no apakša. Ir apstākļi, kuros mēs nevaram šādu makšķerēt tikai tādēļ, kad ir daudz ķērā, ir koki, ūdenī, celmi, zāles un tā tālāk. Tad to āķi jāliek no augšu, jāreiknās to, ka būs vairāk tukšās copas. Bet šādas sistēmas ļoti efektīvas atklātā ūdenī. Offset āķi var arī atsvarot, kas ir vispopulārākais, un vienkārši, man liekas, man neviens nav. Es nemīlu līdekai likt čeburašku, man ir slikta pieredze ar to stiepli, kas nāk iekšā ausainē, un līdz ar to man ir bijis, ka viņi izrauj ārā liela līde. Tāpēc es offset āķim nelieku, bet ja jūs ķerat zandartus vietā, kur ir daudz ķērā, kuģu rūpnīcā, piemēram, remonta būs rūpnīcā, tur daudz visādi čakāņi zem ūdens, un tad vajag offset āķi, lai tas mazāk aizķertos, tāpat jau aizķerās, parasti jau arī tā auklis sapinās, bet tad jūs vienkārši šādu te pliku offsetāti liekat uz čeburaškas, un attiecīgi tādā veidā viņi montē.
Kā var paildzināt gumijas mūžu? Ir divas. Man visās savu murās ir subcīti saskrūvēts iekšā. Šādas te spirāles, kuras mēs ieskrūvējam gumijai šeit degunā. Burtiski, nu kaut kādas, bet teikt, 5 mm, 7 mm iekšā un nogriežam. Tādā veidā mēs dabūnam to, ka šajā te vietā, kur visbiežāk saplīst gumijam, ir tieši šitas zodiņš, kur viņi turās, tad šeit tagad ir noarmēts ar spirāli, un tā spirāli tas tiepjas tālāk, un viņš neplīst kopā. Un vēl viena lieta, kas pievērojami pagarinās gumijas mūžu, ir šie te griperi. Šādi te silikona cilindriņi, kurus var izmantot visā montāžā. Viens variants ir tā kā man viņš ir uzlikts šeit, lai pieturētu gumiju, un viņi tik viegli, labāk iet cauri zālēm, un attiecīgi grūtāk slīdēt nost, tā kā mazāk aizķertos. Tāpat tās griperus var izmantot arī, es sameklēšu, kur man kādu džigalu, kur mans mīļais. Reku, šeit gumija ir paplēsta, jo viņi ir pārdzīvojis vairākas copis, tad palielo 10 gramīgu džigalvu. Attiecīgi šeit ir silikona stoperīts, kas neļauj tajai gumijai vilkties nost no džigalvas. Tas ir tāds arī sīkumiņš, bet tas ievērojami paildzina gumijas mūžu. Šādi te viņi pieejam vairākos izmēros un šādi viņi nav pat ne dārgi, nekā viņus vienkārši vajag nepaslinkot un uzlikt virsū. Tāpat tās šos griperus es izmantoju arī rotiņu lapu uzmontēšanai uz offsetāķiem. Man šādas montāžas ļoti patīk tieši līdakai. Vasarā papildus flash, arī rudenī ir ūdenstilpums, kur ļoti labi strādā šīs te papildus rotiņu lapas. Un kā jūs redzat, tad attiecīgi ir montāža nāk uzvilcis griperīts, rotiņu lapa un vēl viens griperīts. Tādā veidā es viņu var pat arī pabīdīt un pamainīt grimšanas animāciju un tas, kā šī lapiņa spēlē. Tur ir vairāk variantu. Viena spēle būs šeit, viņa grims daudz lēnāk, ja viņa atradīsies pa vidu, ja es viņu aizbīdīšu šeit, viņa grims ātrāk, nu tā kā bez svara, un es arī varu tad izmantot lielākus svarus ķeršanai zālēs, tā kā šo piebremzējot to, kā viņa grims. Tas par šo te papildus aprīkojumu. Tas bija īsumā par offsetāķiem, un kāpēc likt offsetāķis? Offsetāķis izmantojam tad, kad mēs ķeram aizaugušās. Ķērājiem bagātās, zacepainās, kā tautā saka, vietās, kur īsti ne ar ko citu mēs paķert nevaram. Variants numur divi, kā ķert retākās zāles, un kas jau būs efektīvāk par klasisko offsetāķi, ir standarta džigalva ar vienu āķi. Tātad, ko tas dod? Parasti, ja gumija ir pietiekami liela, viņai ejot cauri ar savu ķermeni atbrīvo šo te vietu zālēs, un ir vienmēr viens brīvi atvērts āķis, uz ko jūs varat piecirst. Šis ir efektīvāk, bet biezās zālēs nu, ir ļoti daudz to tukšo metienu, to pārmetienu, kas sarežģīja procesu. Var šādi, kā mēs izvēlamies svarus, tad vasarā, tagad zāļu ir vairāk, es ņemu pasmagas galvas, bet tikai tāpēc, jo šeit ir svarīgi viena lieta. Mēs ceram, pusotra metra dziļumā klasis slēpa lauks, uzliekam 3 gramu galviņu, kas notiek. Gumija iekrīt iekšā, aukli paliek uz lēpa lapām, jūs velkat un jums gumija visu laiku. Viņi iznāk ārā no ūdens, iekrīt atpakaļ un ir diezgan daudz, tas viņi kopējā metienā ir daudz vietas, kur vispār gumija neatrodas ūdenī. Otrs viņi visu laiku lēka. Nu, tas varbūt efekts parasti mūsu vidēji pasīvajai vasaras zivī, tas ir defekts. Viņai vajag uz to gumiju spēt pasakot viņai līdzi un paskatīties ilgāku laiku. Uzliekam 7-10 gramus, paceļam kādu gaisā, iemetot tiekšā, gumija ar savu svaru un šo te atsvariņu nogremdē arī auklu un gumija smuki iet pa vienu horizontu zem ūdens. Tāds maziņš sīkums, kur daudz kļūdās, mēs viņš ķeru metrā, man tur pietiek ar 1 gramu. Jā, ja tas metrs ir brīvs no zālēm, pietiek ar 1 gramu. Ja mēs ķeram metrā un tur ir pilns ar zālēm, tur citreiz vajag arī 7-10 gramus, lai vienkārši īsi nogremdētu arī pīto auklu. Nu, tas tāds mazs know-how. Ar šīm te galvām rudens ir, būs arī aktuāli līdeks lēnām pārvietosies uz dziļākām vietām. Var arī, protams, džigam visefektīvākais ir šīs te galvas. Attiecīgi, jūs metat māneklu uz grunts, viņš uzsit, tā forša varēs dzirdēt luņās. Uzsit, tad mēs atkal veicam nākamo soli. Un tā mēs ejam ar māneklu uz priekšu visu laiku.
klauvējot pa grunti, zivi ir diezgan daudz laika izšķirties par uzbrukumu. Otrs, tā kā jūs viņu pietināt, palaidāt vaļā, viņš lēnām krīt, viņš kritīs daudz lēnām. Kā izvēlēties džigalvas priekš dziļumu, tātad attiecīgi džigam? Klasiska formula vietā, kur nav straumas, būtu 1 grams uz metru. Attiecīgi, jūs spinningojat 3 metros, pilnīgi pietiek ar 3 gramiem. Ir nobīdis no šīs te formulas straume, vējš, un tad ir arī tādas tehnikas, kur ķer speciāli pārsvarojot gumiju, un ir tehnika, kur ķer speciāli nedasvarojot. Nu, tā kā ar mazākiem gramiem. Ko tas dod? Ar mazākiem gramiem jūs ķerat pie asas kantas, man tā ļoti patīk ķert, pie asas kantas sanāk, ka 7 metru dziļums jūs uzliekat 5-4 gramus, kas noteikti gumija pa kanti krīt šausmīgi lēnām. Un ir moments, kad Zandertam šis patīk ļoti labi. Japāņiem šis underweight ir vesela arī džigošanas tehnika, un viņam ir pat speciāls gumijas, uz kurām ir pat rakstīts, ja tā uzmanīgi palasa, kurš ir paredzēts ķeršanai ar maziem gramiem, kurš spēlē pie mazāka svara labāk nekā pie ātrāk. Tas ir vēl viens iemesls, kāpēc izvēlēties ēdamgumijas. Ēdamgumijas būs mīkstāks, un viņš šajā te neizsvarošanā līdz galam strādās daudz labāk nekā kaut kādas cietas zāba gumijas neēdamie mānekļi, kuriem vajadzēs daudz lielākus gramus, lai viņš vispār sāktu spēlēt. Nu, tādas ir vairākas. Un tas tāds arī sīkums, par ko cilvēkā, nu, bet šitas ir lētāk. Jā, viņš varbūt ir lētāk vai dārgāk, bet stāsts par to, ka viņš vienkārši nespēlē pie maziem gramiem, viņam nepietiek ātru. Un tad ir, protams, arī tehnika, kur mēs liekam apzināti lielākus gramus, lai radītu lielāku troksni, lai šis te būtu skaļāks, lai tas būkšs būtu lielāks un tādā veidā vēršam zivs uzmanību tieši to smago klauvēšanu pa grunti. Nav, bet nu tā, tiem, kas nezina, es zinu, ka es braukšu uz ezeru, tur vidēji dziļums ir 4 metri, kādu galvu man vajag 5 grami teoretiski jāpietiek. Nu tā, daudz kas, protams, jums atkarīgs no jūsu spinninga auklas resnuma, miljonas detaļas, bet nu tās iesākumā droši varat vadīties pēc formulas grams uz metru, vajadzētu būt ok. Tas par džigalvu īsumā. Ir jautājums, kā padarīt džigalvu efektīvāku, jo ķerot līdāku, pieņemsim, ar šādām te 7,5-8 colām var būt tās, ir ļoti daudz tukšās copis, ir īpaši mazāks līdaks sit pāsti, māneklim nesēžās virsū un kā to novērst. Tātad par šo te mikrostingeru izmantošanu, tad dekojumi ir nopērkami šādas gatavs divu žuburu āķi ar vienu pretēju, žuburu, ko iedurt gumijā, un attiecīgi metāla stieplīte ar cilpiņu galā. Kad un kur mēs šo varam izmantot? Mēs šo varam izdarīt jebkurai tehnikai, kad mēs apāķojam gumiju. Tad ir rekord. Ļoti labs piemērs. Liela gumija, super maza džigalva, nekas te īsti nedar, kā mums glābties, ko mums darīt. Tas vienkārši uzskatāmākam piemēram. Tad mēs uzvaram šo te virsū šeit. Ja es viņu tā gribētu patstāvīgi šeit aprīkot, es šo te silikona aizsardziņu uzbīdīt augšā uz cilpiņas. Šādi te aiztaisīt to cilpiņu ciet. Un tad izdurt cauri āķi viņam. Caur šo te cilpiņu un caur šo te silikonu. Tad ir momentā mēs dabūnam efektu, ka viņi nevar nokrist pat nost. Āķi atskabarga traucē viņam novilkties nost. Un līdz ar to jūs nevarat pazaudēt zīvers, kur karājās tikai stingeri. Bet šoreiz mēs tā vienkārši parādīsim, kā tas strādā. Šādi te. Un tagad āķi smuki paņemam un iespraužam iekšā šeit. Lūk. Papildus divi āķi. Viņus var ielikt arī kādreiz vienkārši gumijai astē. Teiksim, ja ir daudz sops tieši pāsti, var vienkārši aizvilkt viņus tev uz gumijas asti un tādā veidā ķert. Nu, lūk. Šāda te sistēma. Viņš arī ir mīgs, viņš netraucē gumijai šeit nekādā veidā kustēties. Un tā, ka būs copi, tad ir papildus divi āķi tālāk astē, kas palīdzēs ar realizāciju. Nu, tāds sīkumiņš arī, kur šo var izmantot arī starp džigā, tā kā džigo zandartu. Mēs tagad daudz runājam par līdakām, bet tā kā džigo zandartu ir forši, kad āķis atrodas tuvāk gumijas galvai, jo zandartam tas uzbrukums, ja līdaks ir par esnāko vietu, zandarts ir pa galvu. Nu, tā kā tas uzbrukums ir tēmēts galvā. Tad ir forši, ka viens āķis ir šeit, un viens āķis varbūt atrodas kaut kur tieši astē. Ja nu tas pirmais āķis tā teikt nenostrādā un jūs nepiecerat kārtīgi, tad ir liela iespēja, ka jūs sasiesiet to zivu tieši ar aizmūrējo āķi. Ko vēl var darīt ar džigalvām un kā vēl papildus var apāķot āķus? Tātad
trailerāķi. Trailerāķis var izmantot čatarbaitiem, spinnerbaitiem, džigalvām un vēl dažādām vietām, kur jums vienkārši vaļā āķis un vajag uzlikt papildus āķi. Dekojumi ir šādi te fantastiski, man ļoti patīk, āķīši dažādi izmēri, kuri ir ar tad silikona tādu uzbīdāmu silikona daļu. Citu tos var nopirkt arī atsevišķi tikai tos silikons un jebkur savu trelerāķi pārvērst par izmantojumu arī uz gumijām. Un ko mēs izdarām? Mēs paņemam, uzliekam gumiju uz džigals, bet, lai būtu droši par realizāciju, mēs uzvaram vēl šādu te trelerāķi aiz viņas. Kas notiek? Trailerāķis nekādā veidā netraucē gumijai spēlēt, jo viņš ir nepiesaistīts gumijai, viņš vienkārši karājās šajā gaisā. Bet tādī momentā, kad ir copi, jums ir divi āķi, kas var forši aizcirsties. Viņš ir stingrs, salīdzinoši cietā sakabē. Vienkārši varat pagarināt āķi. Šādas te sistēmas izcili strādā uz čatarbai, tad, kad ir pasīvs asars. Viņš reāli var glābt no asara, kurš ķerās gumijai astē, karās iekšā un līdz galam nē. Tāds maziņš sīkumiņš. Trailerāķi mēdz būt arī šitādi, kas var iedot papildu smuka efektu tādam te spīdīgām bārkstiņām. Neko vienkārši trailerāķīts, bez nekā. Tāds man šeit te ar šīm te bārkstiņām patīk izmantot gan silikonu mākļiem, gan arī čatarbaitiem. Viņš uz tiem svārkiem iedod vēl papildus efektu. Tā kā, nu, arī tāds ir tas variants, ko var izmantot. Nu, īsumā par to, kā aprīkot gumijas ar āķiem un kam tie āķi vispār domāt, es jums laikam būšu pastāstījis, bet noteikti jums ir vēl jautājumi. Šeit ir, šī tēma ir ļoti plaša, un es te varētu vārīties stundām ilgi, un es te varētu par visu to runāt, bet jums noteikti ir konkrēti jautājumi, tāpēc nekautrēties, nākat uz veikalu, pajautājat, mēs jums pastāstīsim. Mēs visi kaut kā sākām, arī es kādreiz sāku, arī es gāju uz veikaliem, uzdevu, nu, šodien laikam jau liekas muļķīgas jautājumas, bet nesaņemot uz viņiem atbildes, nu, droši vien, ka es nezinātu to, ko es zinu šodien. Tāpēc nekautrējieties, nākat, prasat, dzīvē to izdarīt ir visērtāk. Es zinu, ka man diezgan daudz jautā Facebookos, jā, es varu uz kaut ko atbildēt, bet jums ir jāsaprot tas, kad aprakstīt, citreiz man jums parādīt, offset āķi vai uzlikt gumiju uz viņu būs trīsreiz ātrāk un jums daudz saprotamāk nekā, ka es mēģināšu šo procesu aprakstīt mazā eposā, kā to izdarīt. Tāpēc droši nākat, nekautrēties, prasat, mēs jums palīdzēsim, mēs jums pastāstīsim, mums viss kolektīvs ir zinošs un sniegsim arī jums padomus, kā mēs domājam, kā ir labāk. Tā kā sekojiet mums līdzi sociālajos tīklos, sekojiet mums līdzi mājaslapām mūsu, un tiekamies veikalā. Neasaks. Ķeram lielās.